Nu, es jau teicu, tas būs šī precizitāte domāšanā, un precīzi domāšana paredz precīzu rīcību. Lai gan man šķiet, ir viens aspekts, kuru vajadzētu, it īpaši šodien svētdienā atcerēties, pēc šīm slepkavībām tā reakcija, kas ir tā ir bezspēcība. Un pēc tam no tās bezspēcības aug dusmas, niknums, naids, bailes, un tad ir vajadzīgi kādu objektu, uz ko to visu var izlādēt. Bet ir vēl viens, ko parasti aizmirst, un tas varbūt ir vēl briesmīgāks, kas šobrīd var, kas var rasties, proti, ja ir šāda bezspēcība, rodas pamats arī identifikācijai ar tiem uzbrucējiem. Kādā veidā? Nu, vienkārši cilvēks ir bezspēcīgs, viņš neredz, viņu nepasargā, viņam nav drošības izjūtas. Un te viņš dzird, ka jā, ir lūk kaut kāda tur organizācija, nezinu kas, un pastieties, kā viņi rīkojās. Visi no viņiem bīstās, jo tas nemitīgi tiek uzsverts. Manuprāt, piemēram, ja skatās no karamākslas viedokļu, šīs slepkavības Parīzē bija, kā ikdienā saka, pilnīgi garām. Jo rezultāts bija principā gan pašā Francijā, gan Eiropā, gan visā pasaulē, tā ir solidaritāte un vienotība. Bet ir daļa cilvēku, kuri ieraudzīs, ka jā, ka šī teroristiskā organizācija var šādu lietu paveikt un tad iespējams atradīs viņos to kaut kādu kanālu savām dusmām. Jā, protams, mērgļi vienmēr gadās, un tāpēc vēlreiz saka, runa ir par slepkavām, un ar reliģiju tam nav nekāda saistība. Runa ir par sociāli politiskām problēmām, kuras nav atrisinātas.